Parunāsim! Esiet sveicināti! Ja es pasaku vārdu šķiršanās, kādas ir pirmās emocijas, kas nāk jūsu prātā? Iedev 2 sekundes padomāt. Nu, nav tās pozitīvākās, vai ne? Bet ja es pasaku projekts šķiršanās un jauns seriāls Latvijas televīzijā, tas gan uzreiz paliek interesanti, vai ne? Mums šodien ciemos ir pāris, kas seriāla sākumā vēl ir kopā, bet vai seriāliem noslēdzoties viņi vēl joprojām ir kopā, to mēs nezinām. Un es domāju, ka arī pēc šī video noskatīšanās nezināsiet. Tikai pēc tam, kad noskatīsiet visas seriāla jaunās sezonas sērijas, tad arī uzzināsiet, kā tad tur būs ar Lauru un Aivaru. Esiet sveicināti. Sveiki. Sveiki. Augustā filmējāt šo seriālu vai kaut kādā veidā vēl sevi identificējāt šos vārdus, Laura un Aivars? Nu, vārdu es neidentificēju, bet es tieši arī nākot uz studiju satiku savu brīnišķīgo grimētāju Kristīni, kura nu, ar tādu milzīgu pateicību un pacietību un sirsnību mūsu katru rītu, kad mums bija 6 no rīta jau jābūt uz grimu un ar tādu maigumu viņa par mums rūpējās. Un es viņai teicu, kad mēs satiksimies, jo nereti un nebieži gadās tāda komanda, ar kuru tu intensīvi esot kopā saudz kā tiešām ar ģimeni. Un ja Gati es pirms tam nepazinu, nu, es zināju par Gati, bet es viņu tā personīgi nepazinu, tad tagad, jā, es varu teikt, ka viņš ir viens no tādiem ļoti tuviem dvēseles cilvēkiem man. Un es esmu ārkārtīgi pateicīga par šo iespēju tieši ar Gati iepazīties caur seriālu. Gati? Vai Aivar? Es šobrīd Aivars vispār man ir kaut kur dziļākos apziņas vai zemapziņas slāņos aizgājis, bet es domāju, ka tad, kad seriāls aizies, ka tad varētu nākt atpakaļ tas otrais vilnis un ka tad varētu nākties identificēties ar Aivaru vai teiksim, nu, no tā vienkārši, ka tev citi cilvēki kā Aivaru identificēs un tad varētu būt visādas interesantas situācijas veikalā vai uz ielas. Reizī reflektējot varbūt ar to īsto dzīvi, Laura un Reizī teica, ka ļoti daudz nav kopīga, bet varbūt kas ir tā lielākā kopība vai lielākā atšķirība tieši? Nu jā, nu sākot jau ar to, kad uz pirmo sanākšanu kopā pie mums bija Eniagrammas skolotāja Elita Moisēja. Un tātad ir šie eniagrammas 9, tātad dvēseles tipi, un Laura ir 8. Ja kādam tas interesē, var papētīt, un es esmu 2. Tātad atšķirība tā, kā izturās 2., kurš 2. Tips, kurš tātad pilnībā nu, iegrimst 2. Cilvēkā un lasa no lūpām, no acīm, no skatiena, no žesta, un vēl nezinu, no kā 2. Vēlmes, tad Laura ir tā, kura ir ļoti stingrs mugurkauls, viņa pati zina, ko viņa vēlas un ko viņa nevēlas. Jā, man bija pat tā, ka es braucu mājās un mans vīrs teica, Laura atbraukusi, nevis Reizī. Jā, spēcīga sieviete, spēcīga personība. No viņas var mācīties pašcieņu, pašapziņu un spēju pateikt nē. 2. Tips nepasaka, nē, viņš nemāk, tas ir visu mūžu nu, jāmācās, bet Laura, jā, viņa ir tā, kura zina, ko viņa nevēlas, un viņa zina, ko viņa vēlas. Gati, pafantazējumi, ja tev jābrauc uz Itāliju ceļojumā uz mēnesi, ar Reizī vai Laura? Nu, es, man liekas, Laura pazīstu mazliet labāk nekā Reizī. Bet arī paspēju iepazīt Reizī. Ja ceļojumā būtu jābrauc, tad nu, varbūt labāk ar Reizī noteikti. Jo Laura tāda, nu, viņa ir valdonīga, viņa, teiksim, cenšas vienmēr dominēt un ikvienā situācijā. Un ceļojumā tas varbūt nebūtu pats patīkamākais, ja otrs visu laiku mēģina dominēt un panākt, lai viss notiek, kā viņš to iztēlojies.
par Gati un Aivaru. Es jau pirms tam šodien runājos arī ar Ivo un Madaru. Un tad es teicu, ka es Gatar personīgi nepazīstu, bet man kaut kā liekas, ka kaut kur līdzības bija, jo es divas sērijas esmu noskatījies, man bija tāda iespēja. Laimīgais. Es teicu, ka kaut kādā ziņā līdzības bija noteikti, jā, bet, nu, tās bija tikai līdzības. Nu, teiksim, nebija tā, ka es tēloju paštēlā un tās līdzības varētu būt tajā, ka Nu, es arī bieži vien dzīvē vilcinos ar lēmumu pieņemšanu, bet ne tāpēc, ka man būtu bail vai kā citādi, bet tāpēc, ka es mēģinu atrast labāko izvēli no visām. Un, lai atrast labāko, tev ir jāapsver un jāpārdomā visas pārējās. Un tad, nu, tas bieži vien paņem laiku un bieži vien ir tā, ka divas izvēles šķiet vienlīdz labas un tad tev... Tā kā jāmēģina saprast, kur ir labāk. Nu, un tā atšķirība arī ir tieši tajā it kā neizlēmībā, jo Aivaram, man liekas, tā neizlēmība ir nu aiz bailēm, aiz kaut kāda pašapziņas trūkuma vai nepietiekamības. Man, nu, ar to viss kārtībā, man tā liekas, un teiksim, man tas ir vairāk nu, tiešām aiz tāda perfekcionisma, ka es cenšos pieņemt dzīvē labākās izvēles un bieži vien vilcinoties labākā varbūt paiet secena. Komiski ģimenes drāma, tāds ir raksturojums seriālam. Pēc pirmajām divām sērijām es varu teikt, jā, ka uzreiz var saskatīt līdzības gan vienā, gan otrā pusē, runājot par vīru un sievu. Es domāju, ka tur nebūs, nav iemesls satraukties, ka tagad kāds varētu nesaprast kaut ko, par ko mājās ir kaut kādi kašķi vai nesaprašanas, vai par to pašu plauktiņu, kas, man liekas, ir katrā mājā, var atrast kaut vienu lietu, kurai var piesieties visu laiku un ilgi, un kur visu laiku iebakstīt otrai pusītei. Jā, tā ir, un... Tās situācijas tiešām, man liekas, bija tik ļoti atpazīstamas, bet te pašā laikā ļoti asprātīgi uzrakstīt dialogi, kas man, teiksim, lasot scenāriju, pat bija bieži vien tā, ka es lasot skaļāt balsī smējos, kas man ir ļoti netipiski, nu, vispār kaut ko tādu, ka, teiksim, es tā kā... Es domāju, tās situācijas un tie teksti būs ļoti atpazīstami un līdzīgas situācijas, es domāju, ka notiek daudzās ģimenēs un daudzās mājās. Oriģinālais scenārijs nāk no Igaunijas, un tas jau pagājušajā gadā bija, tad, kad neviens vēl nezināja, ka tāda pandēmija būs. Mūsu variants, Latvijas televīzijas variants, jau ir pielāgots ar visu šo situāciju, ar to, kam mēs gājām cauri, un ar to, ka joks vai nav joks, bet tiešām daudz vairāk viens otru varbūt pat iepazina, kas man savā ziņā liekas, nu tā jocīgi, vai tiešām tā var būt, bet acīm redzot, nu es esmu dzirdējis tiešām par šķiršanos, un tas ir varbūt tiešām tas laiks, ka tu saproti, ka mājās jāsēž, un tad nāks iepazīt to otro pusīti. Es varbūt nedomāju par tiem, kam ir 20 gadu kopdzīvi, bet nu, jūs arī esat dzirdējuši. Es domāju, šajā gadījumā vistraģiskāk un visbriesmīgāk un šausmīgāk ir tas, ka pēc statistikas vardarbība ģimenē ir palielinājusies. Ja? Tas ir briesmīgi un jā, tas ir, kā jau es teicu, tas ir tunelis, no kura mēs neviens neiziesim savādāk. Tādi paši mēs iziesim savādāk. Un tās ir tās izvēles, ko mēs ar to informāciju, ko mēs ar šo piedzīvojumu, ja tā var izteikties, ja? Vai pārdzīvojumu, ko mēs ar to darām. Un kādas konsekvences mēs pieņemam, kā mēs dzīvojam. Tāpat arī Laura un Aivars, dzīvojot paralēlas dzīves, pēkšņi viņi ir spiesti būt kopā, pēkšņi viņi ieraug viens otru un ieraug to, cik viņi viens otram ir sveši, cik viņi ir attālinājušies un
vai ir iespējams ceļš nu, atpakaļ, vai ir iespējams satikties, vai ir iespējams atgriezties pagātnē bildinājuma vietā un, un jā, ieraudzīt viens otrā tās kvalitātes, kuru dēļ Laura un Aivars nolēma būt kopā. Par pašu radīšanas procesu seriālu, kas varbūt jums katram ir tāds īpašs mirklis, kas radīja smieklu emocijas, vai gluži otrādi varbūt pēc filmēšanas seta bija baigās pārdomas un visu vakaru braucot mājās, ka pat vīrs saka, ka atbrauk uz Lauru mājās? Es vēl paturpinot iepriekšējo tematu par visu šo Covid sāgu, man liekas, ka tas ir tāds tāds lielisks katalizators, tāds nu, kā lakmusa papīrītis, kas uzrāda vispār sabiedrībā kopumā tvājās vietas un uzrāda teiksim, katram cilvēkam individuāli, vai teiksim, liek padomāt par to, kas tad ir tie pamati, uz kā tu balstās vispār tava dzīve, tava vērtības sistēma un, un viss, kas no tā izriet. Un man liekas, ka ļoti daudzos gadījumos, teiksim, tas attāls, paskatoties spogulī uz sevi, nav visai pievilcīgs. Bet par filmēšanas gaitu, nu, tas jau, ko tu pieminēji, ka, nu, ka tā komanda, ka tiešām, ka mēs bijām savākušies cilvēki, kas sajūta viens otru no pusvārdas, saprat, kas jādara. Un tiešām bija tāda ļoti patīkama ģimeniska gaisotne filmēšanas laukumā. Un tas arī man kā aktierim ļāva, nu, iespējams pat filmēšanas laukumā, teiksim, nu, nospēlēt kaut ko, nu, jo tur bija daudzas, teiksim, tādas mini epizodes, kur mēs tiešām, kur, nu, Linda nezināja, nu, vai tā atrisināt epizodi, un beigās mēs kaut kādu vēl piedāvājam savu variantu, un tas iespējams būtu ir īstais. Un tagad bija tāda spēlēšanās, tāda improvizācija uz vietas, un ja nebūtu laba gaisot un laukumā, tad es domāju, ka nekas tāds nebūtu iespējams. Tik ļāva nedaudz improvizēt. Es domāju, ļāva diezgan daudz to darīt. Un tas arī nu, tas liecina tikai par to, ka tev uzticas. Un ja tu jūti, ka tev uzticas, tad tev ir vēlēšanās nu, tā kā, no sevis dabūt laukā to pašu labāko, kas nu, teiksim, ko tu māki. Mēs nejūtāmies kā fabrikā, mēs nejūtāmies kā biznesa projektā. Gatis mums arī, kā būdams kā režisors, ļoti daudz palīdzēja. Mēs nejūtāmies apdraudēti, mēs jūtāmies radoši. Un, jā, un Linda bija ļoti profesionāli tādā ziņā, ka viņa bija atvērta uz mūsu piedāvājumiem un radās šī ja tā var teikt, projekta šķiršanās, komiska drāma, tā šī zupa manā uztverē radās perfekta. Es, protams, nezinu, kas top uz montāžas galda un tā, un, protams, ir interesanti, bet jā, es varētu teikt, ka katram tiešām aktierim, kurš piedalās kādā citā vai tādā vai tādā seriālā novēlēt tādu tik profesionālu komandu. Kāds bija operators, kāds bija Skaņa Diana, operators Ņikita un kostīma Līga. Un varētu saukt vēl un vēl un vēl. Jā. Gaismas. Jā, un gaismas ģēdis, un, protams. Jā, un, jā, tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi sevišķi filmēšanā, kur vienā telpā, kur notiek filmēšana, teiksim, guļamistabā, kur atrodas apmēram kādu 15 cilvēku apkārt. Tev, un tev ir jārada šī intimitāte sajūta, ka tu esi tikai divatā ar savu ekrāna vīru. Ļoti liela pietāte no komandas puses bija, jā, un rūpes. Tas ārkārtīgi svarīgi.
nebija sajūta, ka, nu, ka tie cilvēki, kas bija laukumā, ka viņi to dara tikai tāpēc, ka viņiem ir noslēgts līgums. Ka viņi tiešām nu, tā kā ar lielu entuziasmu un dedzību centās... Kristīne. Centās, mākslā, jā. Jā, padarīt visu, nu, lai būtu pēc iespējas labākas gala iznākumas. Mm-hmm. Par jūsu ziņkāri, kas notiek uz tā montāžas galda, nu, drīz viss jau būs noglancēts un gatavs, bet nu, labi, viens ir tas, ka jūs nofilmējat epizodu, jūs jau redzat apmēram, kā tiek filmēti tie kadri, noskatāties vai ne, uz filmēšanas laukumu, taču parādi jums. Es neskatos. Es šeit tāds skatījos, bet tikai tāpēc, lai es saprastu tīri kaut kādas tehniskas, kad nāk, cik ilgi gaidīt, nu, kaut kādas tādas lietas, vai, teiksim, cik tālu plāns, nu, teiksim, cik vai pilns plāns vai tikai līdz pusē. Jums ir pārsteigums, kāda montāža, kā samontēts, jā? Es domāju, ka noteikti. Nu, to tu vairs nevar, es domāju, ietekmēt un neko vairs izlabot, jo pirmkārt, nu, tev arī nav tāda zināšana, jo tomēr, nu, tādas lietas māca filmskolās, nu, labi, cits iemācās, varbūt, pašmācības ceļā vai kā citādi. Bet es pilnībā paļaujos un es domāju, ka tur viss būs labi un nav iemesls bažā. Es gaidu to kā Ziemassvētkus. Es gaidu to kā dāvanu. Jau oktobrī. Jā, jo nu, arī nu, iepazīstot Lindu un redzot viņu un... Un esot kopā ar viņu, viņa ir nu, tik jūtīga un tik smalka un izcila gaume un labs humors, savdabīgs arī. Un viņas smiekli. Un smiekli viņas un tas prieks, jā. Tā kā, jā, tas ir, nu, tā kā, ja tā var teikt, tas ir tāds radošs viņas tāds veikums un tas viņas bērns un mēs gribam redzēt, kādu viņu redz. Gati pirms intervijas tu teici daudziem seriāliem esmu atteicis. Un... Nu, neteiksim daudziem, bet dažiem. Simtiem. Nav jau tik daudziem uz Latvijā. Jā, tik daudz. Bet jā, ka, nu, kas ir tie priekšnoteikumi, ko tu izdomā? Nē, jā, tagad gribu. Nu, es nezinu, vai to var stāstīt, bet es sākumā arī atteicu šim seriālam, jo man bija atsūtīts tāds tēla, apraksts tikai man likās, ka tas būs nu, tāds diezgan klišejiski veidots stāsts par to, kā ir aktīvāta latviešu sieviete, kas visu var un visu paspēj un visu izdara un pelna naudu. Un ir, pelēkais latviets. Pelēkais vīrs latviets, kas sēž mājās divānā pie televizora, nav īstenojas savus dzīves sapņus un ēd čipšus un piedzer klāt alu un visu laiku sūkstās un visu laiku dot kaut kādas padomas bezjēdzīgas. Bet pēc tam, pēc pāris mēnešiem man piezvanīja otrreiz, nu vai tiešām nevarētu. Un tad man atsūtīja jau kaut kādas dialogus un tad tad man tā attieksme kardināli mainījās un satiekot Lindu klātienē, jo es, nu, mēs pirms tam nebijām pazīstami, tad vēl vairāk nu, tā kā izmainījās un es pēc tam pat jūtos nedaudz nērti, ka es sākumā biju spēris šādu soli. Un tā kā tiešām nu, es esmu pateicīgs Lindai, ka viņa mani, nu, tā kā, otru iespēju deva, un tad to es mēģināju izmantot. Reizī, vai tāda kaut kādā ziņā līdzīga varētu būt reakcija arī uz skatītāju? Īpaši vīriešu kārtas, kurš ierauga jauns seriāls, latviešu seriāls par šķiršanos, par sievieti, kas visu var izdarīt, par pelāko latvieti, kas sēž mājās un neko nedara. Zini kā, jā, es saprotu. Sieviņas bet, neskatīšos kopā. Jā, nē, man šķiet, ka ir noteikti jāskatās, jo tur ir ļoti daudz humora, ļoti daudz tipiskuma. Un es kā reizī esmu patiesībā Aivara pusē, jo viņš ir tā kā tiešām tas mājas gariņš.
labi, viņa jā, viņa iet un strādā, un viņai ir viņas ambīcijas, un viņai pašai ir šie nepiepildītie sapņi, bet viņš ir tas, kurš audzinē bērnus, viņš ir tas, kurš, nu, kurš bija šis mājas gariņš. Un tā. Nav tā, ka ir puses, saproti. Mm-hmm. Ir tā, ka tu vari saprast gan to Lauru, gan to Aivaru. Mm. Un var identificēties gan ar vienu, gan ar otru. Un tas vismaz nu, tajā procesā un tajā scenārijā un Lindas tajā rediģējumā, scenārija rediģējumā, ir tas, ka es ticu tam, ka tiešām skatītājiem mainīsies fokus, viņi mētāsies starp Lauru un starp Aivaru. Un, protams, vēl ir Ivo Martinsons, jā, un vēl ir Madara Botmane, kas ir arī absolūti brīnišķīgi, humori pilni, partneri. Un, jā, jā, man liekas, ka ir svarīgi tas, ka mēs uzpazīstam sevi situācijās, un mēs no tā kaut ko iegūstam un saprotam. Zin, kā YouTube ir brīnišķīgs, es tagad nereklamēju, bet... Es arī teicu, YouTube ir brīnišķīgs klips, kas ir apmēram 10 minūtes, kur ir men's brain, woman's brain. Kas sievietes smadzenes un vīriešu smadzenes. Un vienkārši, kā tas reāli strādā un kāda ir atšķirība? Milzīga. Mm-hmm. Un, ja mēs saprotam, ka mēs esam atšķirīgi, un ja mēs gribam ieguldīt laiku, lai to otru cilvēku saprastu, tad viss ir kārtībā. Jā. Bet nu, mēs aizbildināmies to, ka mums nav laika tam, diemžēl. Prieks, ka reizie bija laiks pateikt jā seriālam, bet cik viegli tas jā nāca? Jā nāca tajā brīdī, kad pie manis ieradās mūsu brīnišķīgā producenta Krista Sondore un režisora Linda Olte. Es uzmetot jau skatienu novērtēju, sapratu jā, nāciet iekšā un runājiet ar mani. Komanda. Komanda bija tā, kur... Man vienmēr ir ļoti svarīgi, vai režisoram ir ko teikt un kā viņi prezentē to. Jo tā kā Gatis teica arī, man pirmo reizi izlasot to sinopsi, tā kā, nu, okei, okay, jā, labi, bet. Nu, tā kā, jo man aiz muguras jau bija vēl citi divi seriāli, bet pēc sarunas ar Kristu un pēc sarunas ar Lindu es sapratu, jā, es to gribu. Un, protams, uzzinot, kas man ir partneri, jā. Jo tas stāsts kā tāds, viņš ir ļoti tipisks. Nu, tur nav nekā, nu, nav nekā tāda, kas nebūtu visiem pazīstams. Un, un nu, teiksim, tas jautājums ir par to, kā tas tiek izstāstīts. Mm-hmm. Es domāju, ka arī man, kad es piekritu jau izlasījis tos jau, pirmos dialogus, es sapratu, ka nu, tas veids, kā tas tiek izstāstīts, ka tas varētu būt interesants un saistošs. Noslēdzošais, iespējams, jā, kāds pāris skatās, nezinu, varbūt pēc 10, 20 vai ilgāku gadu kopdzīves, un arī viņiem visticamāk, ja ir kaut kādas mazas nesaskaņas, par ko mājās dažreiz ir strīdi, bet... Vai pēc šī seriāla noskatīšanās varēs kaut kā paņemt kaut kādas lietas sev, izmantot tās un tā kā varbūt uzlabot savu kopdzīvi? Nu, piemēram, ņemot vērā attiecības speciālistu, es otrajā sērijā redzēju tās pateicības vakariņas, varbūt negluži pateicības vakariņas, bet jāsaņemās un jāizdara kaut kas tāds, kas, ko parasti tā viena puse nedara. Nu, es domāju, ka noteikti, jā, ka būs ko... Ko pasmelt no tām situācijām. Un, nu, ja tu saproti un ja tu tici tam, ka tas otrs cilvēks nu, tevi tiešām mīl, tad jau, man liekas, viss pārējais kļūst otršķirīgs, teiksim, nu, kaut kādas sadzīves nesaskaņas un kaut kāda nesavaldība vienu pret otru un neiecietība, tad vienkārši vajag visu laiku paturēt sevī to galveno ideju, kāpēc jūs esat kopā. Un ja tā galvenā ideja vēl ir, vai
nu, vai ja vairs nav, tad mēģināt atdzīvināt vai saprast, ka, nu, vai kaut jau kad jums ir, nu, viņa bijusi. Un tas jau ir, teiksim, pirmais solis uz attiecību saglābšanu vai, teiksim, attiecību normalizēšanu un uzlabošanu. Jā, es no savas puses varētu teikt, vajag pamēģināt uzrunāt vienu otru uz jūs, lai distancētos, iziet etiķetes skolu, aiziet uz kādu klasiskās mūzikas koncertu, vienkārši saprast, ka tu esi vairāk kā jūzerists, tu esi vairāk kā lietotājs. Tu esi gars, dvēseli un miesa. Un otrs cilvēks ir gars, dvēseli un miesa. Un kaut kāds uzdevums jūsu kopējām abām dvēselēm ir, lai jūs satiktos un būtu kopā un ietu šo ceļu kopā. Vai arī vienkārši palaist vaļā. Nebaidīties, neturēties. Bet pirmais, ko es ieteiktu, vienkārši vienu dienu uzrunājot viens otru ar jūs. Nepierasti, bet jāmēģināt. Interesanti. Paldies. Tā ir cieņa. Pats svarīgākais attiecībās ir cieņa. Tieši tā. Paldies par sarunu. Paldies par seriālu, ar ko mēs nepacietību gaidām. Oktobra beigās tad arī redzēsim, kā izskatās gan Laura, gan Aivars un visi pārējie aktieri, kas piedalās jaunajā Latvijas televīzijas seriālā. Un Sunītis. Un Sunītis. Mango. Mazais, baltais. Jā. Mango. Jā. Paldies jums. Paldies.